Pirmo reizi lībiešu karogs mastā uzvilks 1923. gada 18. novembrī Mazirbes mācītāju muižā. Kopš pagājušā gadsimta izskaņas lībiešu un to pēcteču visā pasaulē svin karoga dienu. Tajā brīdī, tad, kad šie enerģiskie Līvu savienības dibinātāju vīri un arī es pieļauju, ka viņu palīgi vēlējās saprast, ka ir nodibināta organizācija lībiešiem Līvu savienību pusgadu iepriekš, tad bija skaidrs, ka jebkurai organizācijai, kur vēlas strādāt nopietni, ilgi un pamatīgi, ir vajadzīgs savs karogs. Līdzās karogam šogad simtgadi svin vēl viens tautai ļoti nozīmīgs simbols – lībiešu himna. Papildus tam simtā dzimšanas diena šogad arī lībiešu kultūras vēsturniecei un valodas skolotājai Valdai Marijai Šulcānei, kura bija viena no dalībniecēm senākajā lībiešu dziesmu ansamblī Līvlist. Tam bija liela nozīme Līvu kultūras saglabāšanā 20. Gadsimta otrajā pusē. Ansambļa piemiņē Šulcānes meita Baiba apkopojusi savas mātes un citu dalībnieku atmiņas grāmatā. Tā bija šo cilvēku misijas apziņa. Ja? Tur nebija nekā ne sautiska, ne politiska, bet tā bija šī misijas apziņa, ka mēs esam lībieši. Mēs it kā esam izsvītroti, bet mēs šeit esam un mēs ar savu dziesmu, ar savu šo te kultūras popularizēšanu parādām, ka mēs esam. Svētku pasākumā Lībiešu institūta vadītājs Valds Ernštreits stāsta, ka situācija ar Līvu kultūras saglabāšanu Latvijā pēdējo gadu laikā ir uzlabojusies. Oficiāli runā par apmēram 250 lībiešiem. Mums katru gadu ir bērnu un jauniešu vasaras nometne, kurā mācās vairāk nekā 50 bērni katru gadu nāk kopā. Un tieši tas, ka tā interese aug jauniešu vidū, tas, manuprāt, ļoti labi apliecina to, ka ir lībiešiem panākt tā zināma stabilitāte. Šogad jau pavasarī tika atzīmēta arī Līvu savienības simtgade, bet vasaras beigās, kā tas ierasts, atzīmēti lībiešu svētki. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.